Re, viss ēters ir te! Vairākās vietās Cēsu pilsētvidē uz ielām pie ēkām redzami betona apavu pāri. Tas ir vides mākslas darbs 1941 ceļš, atgādinājums par reizējos namos dzīvojušajiem Cēsu ebrejiem, kur tika noslapkoti 1941. Gada vasarā. Jaunais mākslas objekts atklāts šodien ebreju tautas genocīdu upuru piemiņas dienā. 1941. Gadā šajā vietā nogalināti apa 200 Cēsu apriņķa ebreju, kā arī 50 citu tautību cilvēku un aprakti masu kapā. Pēc 30 gadiem šeit izveidota piemiņas vieta, lai godinātu kādreizējo cēsinieku piemiņu. Mākslinieki Krista un Reinis Dzudzilo no cēsinieku saziedotiem apaviem izveidojuši savdabīgu pieminekli. Šis darbs 1941 ceļš ir balstīts piemiņā un lūkšanā, pirmkārt piedošanas lūkšanā par to, ka viņiem tas tā notika. Par to, ka neviens to neapturēja, un tajā, ka viņi tika aizmirsti. Ieceres autori izceļ vajadzību šodien, jo skaļāk runāt par pretošanos totalitārismam, kā arī jau augustā sola projekta turpinājumu muzikālu piemiņas performanci Cēsu ebreju noslapkovošanas vietā. Tās īstenošanai tiek aicināti atsaukties 200 brīvprātīgo.